Eu vou aqui, então. Tas ir kāds maksāpīja, nu kā 2,5 miljonus, bet man kā viss šie te iesaika prāsēnēs metāls. Maucē. Šitas ir alos, no kurienes nemaina krāsa. Nē, tā, tie ir tā interesanti. Kaut kur šitā iekā maksā 5000 lat, tas ir pārķinības. Šī iekā maksā 2,5 miljonu. Tas ir pārķinības, krāsēnais metāls. Teiks jau uz šito arī iebūdē nav. Tas ir pārkalpums, ka nekas ir nekam par trūk izskanu, kāds visi arī uz kādu izlūkšu, kaut kā tur vispār tūkšu. Nu, cilvēki sajūsmā, tā kā tā krīze, katrs mēs ar glābšu tos krāsījumus, kāds izskanam glābs. Nu, šitie ir Jelandā, cilvēki nav. Tas, kas vārds krāsījumus, neko tā nedemolē, bet tie ir tie, kas tagad ir drokšķiet.